vajadzēs mums pat konvertēt tas cenas no Latvijas uz eiro, un tā konvertācija ļoti svarīga lieta attiecība uz to, cik zīmes aiz komandu mums vajadzēs atstāt. Faktiski ir tā, ka pašlaik jā, tā cena Latvijas mums ir satura. Ne vairāk, ka divas zīmes aiz komandu, tā cena eiro būs jānorāda tās divas zīmes. Izņēmot to gadījumu, ka tas divas zīmes būs nula, tad pieņēmums arī nenorādītās. Bet gadījumi, ja cena Latvijas mums ir vairāk ka divas zīmes aiz komandu, nu, tad attiecīgi tikpat zīmes mums būs jānorāda arī eiro. Un tālāk vairāk tu parādīšu piemērus. Principā, nu, pirmā rindiņa ļoti vienkārši. Jā, tad cena saturē divas zīmes aiz komandu, un tad attiecīgi cena eiro arī satur divas zīmes. Otrais arī ļoti līdzīgs piemērs, attiecīgi uz trešo piemērē, gribētu piebilst to, ka jau tagad cena bija divi lati, tad pēc konvertācijas sanāk, ka tā ir 2,85. Šeit mēs nedrīkst nopaļot līdz 3 eiro, tas nebūtu korekti un nebūtu pareizi. Un attiecīgi ceturtajā rindiņa mēs redzam, ka cena bija 2,81, un ja mēs pareizinām, tad sanāk precīzi 4 eiro. Un tad šeit ir divi varianti, vai var norādīt tos divas nulas, vai var arī nenorādīt, un norādīt, ka tā ir cena 4 eiro un viss. Un piektais, sestais, tas jau attiecas uz to, jo cena tie saturēja vairāk divas zīmes, nu tad attiecīgi. Pēc konvertācijas mēs atstājam tik tāds zīmes. Jāpiebild, ka es arī šajos piemērus pašlaik izmantoju Latvijas bankas oficiālu kursu, ja tā kā pēc tam jums jāizmanto Eiropas padomes noteikti kursu, tas ir tikai priekš piemērs. Princips ir tāds, ka paralēlas atpildošanas periode būtu jānorada tā gala cena, tā pārdošanas cena abas valūtas. Pārējais cenas būs jānorada tikai tā valūta, kas būs primāra valūta tam ir brīdī. Tad sanāk, ka ja mums ir klāta mērvienības cena, sakotnēm cena, tad šogad būs iespējams, ka būs norādīt tikai Latvijas. Un eiro faktiski būs jānorāda tikai tā gala cena paturētā. Un faktiski no 14. gada otrādi, ja tas ir galvenais cena būs eiro, un tā Latvijas būs tikai tā gala pārdošanas cena. Protams, tas ir minimāls prasības, bet ja ir vēlme norādīt arī visas cenas, dubultu, tas, protams, ir atļauts. Tātad būs iespējams arī izmantot tās cenu zīmes visi 9 mēnešus vienākas un nevajagas neko mainīt. Mēs norādām pienam to cenu Latvijas un norādām to cenu arī eiro. Un lēdē ir arī mērvienības cenas. Un šeit ir speciāli norādīts vēl tas periods, ka tas šādi ir cenu zīmes. Šādu cenu zīmi mēs varam izmantot no 1. oktobra līdz 31. decembrim. Sakarā ar to, ka no 1. janvāra būs janvāra, tad mērvienība cena arī eiro. Līdz ar to, ja mēs gribam šito teorijas cenu zīmi izmantot visu 9 mēnešu, tad te jābūt arī mērvienība cena arī eiro. Vai no attiecības mēs mainam? Pēc tam to mērvienības cenu norādām eiro un turpinām izmantot. Šeit, ja iet runa par atlaidi, tad atkal šajā periodā šogad, ja ir cena Latvijas, sakotnē cena tikai Latvijas, cena pēc pazemināšanas gan Latvijas, gan eiro, mērvienības cena tikai Latvijas. Šeit jau iet runa par tādu cenu zīmi, kas varētu izmantot arī attiecīgi visu periodu. Un ja preci ir jānodra tikai mērvienības cena, saskaņā ar noteikumiem, tad var norādīt vai no pirma cena Latvijas pēc tam cena eiro, vai no cena eiro pēc tam cena Latvijas. Tas ir absolūti nav svarīgi. Attiecību uz cenu zīmu, kad ir kaut kādas vēl papildus atlaides, ko mēs zinām, ka
plaši izmanto, pieņemsim, ar klienta karti, un tur ir norādīta arī tā īpaša cena ar klienta karti, nu tad tur arī ir jānorāda tā otra cena, otra valoda. Jo faktiski tas arī būtu tā kā tā pārdošanas cena. Attiecību uz pakalpojumiem, nu arī visi tie paši principi, cena latos, cena eiro. Arī šeit būtu svarīgi piezīmēt to, ka no cena lato pieņemsim izteikta veselas vienības, ja ir 7 lati, bet pēc konvertācijas, ja sanāk, nesanāk precīzi cipars, mēs nevaram šajā gadījumā to noopaļot līdz 10 eiro, mums ir janvāra, ir 9,96. Viens no jautājumiem, kuru mēs saņēmām iepriekš, bija par cenu norādīšanu informatīvais uzlīmes. Tas ir lielveikalos, kad ir iespējams, kad ir pie lētas, jūs varat palūkt, lai jums nosvērt, nezinu, pus kilogramu gaļas, tad tur ir norādīts, ka ja tas lētas ir cenā gan Latvijas, nevienīgi cena gan Latvijas, gan eiro, tad, kad jūs prasat nosvērt tieši pus kilogramu, tad jums to nosvērt un uzlīmi, to informatīvu uzlīmi, kur ir fitru kodu, kur pēc tam novērst pie kasas. Un uz tas uzlīmes parāstu ir viena cena Latvijas un sistēma. Un faktiski jautājums bija par to, vai būtu jānorāda arī informatīvas uzlīmes divas cenas. To izskatot, izvērtēt, to visu mēs secinājam, ka šajā gadījumā tur nav nepieciešams norādīt abas cenas, ka būtu pirti. Būtu, ka pietiek ar to, ka ir norādīta viena cena, jo noteikumi nosaka to prasību norādīt to mērvienību cenu. Pie lētas būs tā cena, noteikti mērvienības cena, abas valodas, tā kā prasības faktiski būs izpildītas. Vēl viens jautājums, kas mums bija arī iepriekš uzdots attiecību uz cenu norādīšanu elektroniskā displeja. Kur tehniski jau nav iespējams norādīt divas cenas. Jautājums bija par degvielas izpildes stāciju, kur ir displejs neļauj norādīt uzreiz divas cenas. Tad attiecīgi pašlaik ir paredzēts arī noteikumu grozījumos, ka šādos gadījumus netiek pieprasīt, lai displejas būtu divas cenas, ka varētu būt, ka tur ir viena cena. Tā ir valoda, kas ir primāra, tam brīdī, tā kā šogad būtu Latvijas un no 1. janvāra tur būtu janvāra eiro, bet vienlaikus būtu jāizvieto informatīvas materiāls, kur būtu norādīts divas cenas. Tas varētu būt kaut kāda, nezinu, iepriekš aprēķināts cenas, kaut kādu lapiņu izvietot, kur varētu patērētājs iepazīties ar to cenu, kāda tā būtu otra valoda.